Gulbju jūras krastā jau sen arī februāru vidū vairs nav nekāds retums. Šogad, kad jūra aizsalusi, putni aizvien biežāk barības meklējumos dodas pretīm cilvēkiem. Gan jūrmalnieki, gan rīdzinieki labprāt nāk vērot lielos baltos putnus, kur jūs gājiet celiņi jau jūtas gluži kā saimnieki. Daudzi līdzi atnes arī ko ēdam. Da. Jā, bet ne ar maizi, ar putraimiem, kāpostiem, burkāniem, kaut ko tādu, ko dod dzīvniekiem. Kā skaidro ornitologs, ūdens putnu piebarošana pat siltā laikā arī esot viens no iemesliem, kāpēc Baltijas skaistuļi izvēlas palikt, nevis lidot uz ziemošanas vietām Lietuvā, Polijā vai Dānijā. Gulbi jau iemācījušies jau daudzu desmitu gadu laikā, kad cilvēks nenodara pārsvarā ļaunumu un viņa var būt kaut kādu ēdamu un līdz ar to viņa paliek ar laiku. Tādi drošāk īpaši šobrīd, kad tiešām laika apstākļi ir tādi kritiski. Pērtiks veterinārais dienests gan vērš uzmanību, ka šobrīd, kad Latviju sasniegusi putnu gripa, gulbju koncentrēšanās barošanas vietās var kļūt par iemeslu slimības izplatībai. Viņa tagad ļoti slim, es rakstīju, es lasīju, tā kā pie viņam nāk nedrīkst. Ja šis gulbis, piemēram, ir inficējies ar putnu gripu, cilvēks tur staigā pa šo aptraipīto ar izkārnījumiem un citiem izdalījumiem apkārtni, iekāpja ar apaviem, var aiznest mājās. Ar putnu gripu slimo visi putni, tā ir putnu slimība. Bet īpaši izteikti ūdensputni, savvaļas ūdensputni ir tie pārnesēji dabā. Pirmais putnu gripas gadījums Latvijā 10. februārī tika konstatēts diviem gūbiem Dzinteru pludmalē, bet šīs nedēļas nogalē PVD jau ziņoja par vēl 14 konstatētiem patogēnās putnu gripas gadījumiem dažādās Latvijas vietās. Beigtu gūbi, ko visticamāk kāds bija pārvietojis nostāk no iecienītajām pastaigu takām, sižeta filmēšanas laikā atradām arī mēs. Šādos gadījumos iedzīvotājiem jāziņo tuvākajā PVD pārvaldē vai jāzvan uz PVD uzticības tālruni uz numuru 670-27-402. Tiesa gan šo informāciju nāksies meklēt internetā, jo vismaz Kauguru pludmalē tā nav atrodama. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV no Jūrmalas.